Mākslinieka grupas pasīvā dekadence radītāji Roberts Koicols un Aivars Vilipsons nobrieduši kārtējai izstādei. Šoreiz Dēls teātra mākslas telpā Brīvības 75, turpinot izcelt tieši zīmējumu kā vērtību un sapulcinot vairāk kā 20 māksliniekus kopizstādei. Tai dots nosaukums Siltais zīmols, kas norāda uz īpašajām mākslinieku un viņa darba ieroču saiknēm. Siltais zīmols varbūt bija tāds, tā kā tāds... Es nezinu, kur tu viņu izmēr. Nē, nu kā, nu mākslinieks tur ir zīmuli uz silu. Un līdz ar to viņš jau pildās ar enerģiju, ja? Viņš kļūst silts un siltā konsistences līmenī viņš arī veic savu veikumu uz papīra lapas. Tāds enerģijas lādiņš viņam jā, un tu skatītāji noteikti sajūtīs. No dažiem zīmējumiem pat vēl joprojām nāk strāvojums kaut kā. Jā. Pasīvo dekadentu aicinājumam parādīt kādu no saviem zīmējumiem atsaukšies ļoti daudz mākslinieku. Tostarp Džemas Kulman, Juris Dimiters, Vija un Kaspars Zariņi, Helēna Anna un Ivars Hendriksson, Aleksejs Naumovs, Normunds Brasliņš, Kristians Brekte, atklājot ļoti dažādas zīmējuma paņēmienus. Mūsu Džema, jā. Šī ir mūsu Džema. Tas ir viņas brālēns Skulma. Viņa ir zīmējums. Tas ir bišovs. Te ļoti bieži redzams, mēs esam mākslinieki kaut kāda tāda estētika, kurā viņš dzīvo, tajā vizuālajā vidē viņš dzīvo, zīmējot, tātad domājot par ideju vai mēģinot saklausīt kaut kādas, nu, vispārīgas vibrācijas, kuras viņš ķer. Siltais zīmuls būs apskatāms stundu pirms katras Dēls teātra izrādes, kā arī izrāžu laikā līdz 18. decembrim. Aneta Lesītīna, Cīvāns, Latvijas televīzija.